Re, viss ēters ir te! Dienu pirms Ziemassvētkiem interesantu sūtījumu saņēma kāds mazumtirdzniecības tīkls. Banānu kastēs zem augļiem atrasti iepakojumi ar baltu pulverveidu vielu. Saprotot, ka diez vai tas ir veikala produkts, veikala pārstāvi vēršies policijā. Pārbaudot saņemtās ziņas, valsts policija divās tirdzniecības vietās izņēmusi kopumā 168 iepakojumus. Katrs aptuveni kilograms smags ar baltu pulverveidu vielu, kas pirmsšķietami atgādina kokaīnu. Ja ekspertīze apstiprinās, ka tas ir tik tiešām kokaīns, tad tā būs otrā lielākā izņemšana pēc koknesa kravas. Pirmkārt, jāsaprot, vai tas ir paredzēts mūsu tirgumu, vai tas paredzēts, vai tā ir loģistikas kļūda, kādai šī te prece nokļuva Latvijā, bet tas ir ļoti iespējams, ka tā varētu būt arī loģistikas kļūda. Pagaidām aizturēto šajā lietā nav. Policija sākusi kriminālu procesu pēc krimināla likuma pantiem par narkotisko vielu neatļautu tirdzniecību, pārvadāšanu un pārvietošanu pār Latvijas Republikas valsts robežai lielos apmēros organizētā grupā un par šādu nodarījumu draud brīvības atņemšanu uz laiku līdz 15 gadiem.